dzīvo apmēram vairāk kā 300 tūkstoši Latvijas pilsoņi, kas nerunā, kam dzimtā valoda nav latviešu. Latvijas pilsoņi. Un atcerieties, Hitleram bija Untermensch, Putinam ir Krievu pasaule, Dombrovam ir Latviešu pasaule. Dombrovs un Nasa Labvienība atklāt pasaka visiem, kas nav latvieši, jā, nu, arī Untermenschen tie, bet ko tu saproti, un tas fons man ļoti uztrauc, un tad jau dar ieklausīties Lato Lapsā, dar ieklausīties, jo es, ja viņi varētu tā vienkārši nojaukt un aizmirst, es esmu par. Kāpēc ne? Nu? A kāpēc mēs tā uztraucamies par kaut kādu mazu sunīti, kas sētā brei? Redziet, mums ir vesels ganāpulks ar vātveidu suņiem. Principā jau lielākā daļa to nelatvieši ir lojāli, un viņi jau nebija tur. Tur bija varbūt pat pāris tūkstoši nebija. Tad jau mums nav kur stāties. Tie, kas bija 10. 11. maijā, jo 9. maijā es personīgi pazīstu daudz cilvēks, kas gāja nolikt ziedus, nebija aizliegts. Tas jau ir tas trakākais. Tik atļauts nolikt ziedus, un mēs tam visu es Amerikas ziņas skatījos. Amerikas ziņās, Floridas ziņās parādīja. Gāja nolikt ziedus otrā kara upuriem, otrā pasaules kara upuriem. Rīgas mērs pieņēma lēmumu, otrā dienā traktoru nošķurēt. Parādīja ziedus un traktoru. Visa Florida, 21 miljonus cilvēku. Nu, to redzēja. Normāli. Labi. Bet pavien normāli bija iet nolikt ziedus ar Krievijas karogu un dziedāt Krievijas himnu. Tas jau bija sekas 10. un 11. 9. nekas tāds tur nebija. Pasēties Daugavpilī un Rezeknē. Nekas nebija. Nekādi nebekses, nekādi traktori. Atnāc nolikt ziedus, 10. nebija pat policija vairs. Viss beidzās. Es domāju, ka šīs ir jau...